Haralds balsstiesīgu vecumu sasniedza pagājušo gadu, un lūk, tieši šīs Eiropas parlamenta vēlēšanas viņam iekrīt kā pirmās. 19 gadus vecais jaunietis stāsta, ka viņam šis ir nedaudz satraucošs brīdis, bet izvēle bijusi viegla. Process salīdzinoši viegls bija. Jautāju noteikti, viens padoms bija noteikti vecāku padoms. Pats arī uzmet nedaudz acī debatēm. Tā nonāca pie tāda secinājuma. Vairāk paskatījos to, kuriem nevajag vēlēt. Viņš stāsta, ka politikai līdz šim nav īpaši sekojis līdzi, taču pēdējo mēnešu laikā uzzinājis daudz ko jaunu gan par Eiropas parlamentu, gan politiķiem, kuri kandidē vēlēšanās. 24. Gada sākumā tik uzzināju, tas būs tagad tā lieta, kas būs jāvēl, būs jādara. Tad man palielam tā nedaudz tik uzradās interese, ko viņi varbūt dara, kas ir tā doma tam visam Eiropas parlamentam vai ne. Un, teiksim, es nonācu pie savas aicinājuma, par ko balsot. Arī Sandra un Jēkabs pavisam drīz svinēs savu 12. Klases izlaidumu. Viņi stāsta, ka pirmo reizi ienākot vēlēšanu iecirknī kā balsstiesīgajiem un vēlēšanu urnā iemetot savu balsi, jutušies neparasti. Diezgan interesanti, jo it kā tu vienā lapiņā atķeksē varbūt dažu cilvēku un kaut ko izsītro un tikai iemet vienu lapiņu, bet es patiesībā ļoti nozīmīgu lēmumu veicis un tā izvēle var daudz ko arī mainīt, tāpēc ir tāda interesanta sajūta. Jā, noteikti ir mazliet interesanti un grūti aptvert, tā kā, cik patiesībā liela nozīme ir tam, ko es tikko izdarīju. Jau kādu laiku jaunieši gan savstarpēji, gan ar klases biedriem un draugiem sprieduši par to, kam vajadzētu atdot savu balsi. Abi stāsta, ka sociālajās vietnēs skatījās arī debašu izgriezumus. Sandra par politiku interesējusies arī agrāk, Jēkabs stāsta, ka pirms vēlēšanām pētīs politisko spēku programmas. Īsti nevarēja iet balsot, tad arī tā kā nebija tāda vēlme interesēties. Es gan vienu brīdi biju ļoti stipras runas par to, ko es vēlēt no 16. Tad es vairāk bišķiņu paskatījos, ja nu pēkšņi man ir jāiet vēlēt, bet tā ne tikai tagad pēdējā mēneša laikā es tā aktīvāk sekoju visiem līdzi. Es diezgan jau visu laiku sekoju līdzi, vismaz Latvijā notiekošajam, tā ka kaut ko jau es zināju iepriekš un nebija tā, ka pilnīgi gāju uz vēlēšanām kā balta lapa. Visi trīs jaunieši atzīst. Viņi uzticas tiem, par kuriem nobalsoja, un tic, ka šie cilvēki spēs aizstāvēt Latvijas intereses. Aleksandrs Traumovs Peršvits, Latvijas televīzija.